Turēt rokās ieroci un šaut. Tas, jebkurā situācijā, ir adrenalīna pilns mirklis, vērtē karavīrs Andris Svencis. Viņš savulāk piedalījies misijās Bosnijā un Hercegovinā, kā arī Irākā, bet tagad apmāca jaunos zemesargus Latgales brigādē. Pirmo reizi viņu vidū ir arī valsts aizsardzības dienesta brīvprātīgie. 20 gadu vecais Maksims pieradis tēmēt bumbu futbola vārtos, bet ne lodi mērķī. Tas bija emocijas, tas bija kaut kādā brīdī emocijas, kaut kādā brīdī stres, tā kā tas bija ieskaitē un tu... Tev ir 4 iespējas, tu mēģini, tu streso, bet komandu biedru atbalsts vissvarīgākais. Ģirds, topošais apderes darbu tehniķis no Rēzeknes. Ieroci rokās tur pirmo reizi, un spriež, ja tas nebūtu jādara brīvprātīgi, tam tēlaini izsakoties būtu cits svars. Sevi tā slikta justos, ja es tur ierastos pēc izsaukuma ne jau brīvprātīgi. Ja 5 gados piedzīvotais iepatiksies, karavīra karjeru varēs arī turpināt, saka Ģirds. Valsts aizsardzības dienas zemesardzē tas ir nevis strauja, bet pakāpeniska ienākšana militārajā pasaulē, vērtē virssaržants. Jau piesakoties valsts aizsardzības dienestam, viņš jau ir informēts par to, kāda ir viņa iesaistē visu pat 5 gadu griezumā. Kad viņam būs jāiet? Un cik bieži jāiet. 5 gadus, bet katrā no tiem dienestam jāvelta 28 dienas. Tas ļauj, piemēram, saglabāt darbu vai turpināt mācības. Protams, draugi viens aiziet un pasauc otru draugu līdzi. Un tad tāda drauga būšana, tad abi divi uzsāk šo valsts aizsardzības dienestu zemesardzē. Šie ir pirmie brīvprātīgie valsts aizsardzības dienestā tieši zemesardzē. Kopumā Latvijā tādu pagaidām nav daudz – 21. Daļa mācīsies Latgalē, bet daļa kopā ar Rīgas brigādi. Vēl ir daudz neskaidrā, bet zināms, ka piemēram 3. Gadā varēs sākt piedalīties kopējās mācībās. Savukārt tas, cik daudz rekrūšus valsts aizsardzības dienestā būs izdevies nevairs brīvprātīgi piesaistīt, bet iesaukt pēc atlases būs zināms aprīlī. Dīnie Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.